Lai novērstu Maksimas traģēdijai līdzīgu nelaimju atkārtošanos, pašvaldību būvvaldes līdz šim ir pārbaudījušas 557 būves, kas pabeigtas pēdējo 5 gadu laikā. Tas, protams, ir tikai viens virziens, kurā strādāts cenšoties ņemt vērā Soltūts izgaismotās kļūdas. Jaunās būvniecības likuma izmaiņas kaut arī vajadzīgas, tomēr pagaidām rada jucekli, nesaprašanos un bailes no atbildības. Kāpēc tā? Par to Audita Krenberga. Vēl pavisam svaigi pieņemtais iepriekšējās saimas laikā tapušais būvniecības likums pat laban ir spēkā tikai otro mēnesi, un arī paši likuma pieņēmēji, to skaitā arī jaunā ekonomikas ministre, vēl nejūtas tik droši, lai apgalvotu, ka viss ir kārtībā. Man šķiet, ka ir jādod laiks, lai redzētu, kā tas reāli tiek iedarbināts, jo viens ir likumi, otrs ir tā praktiskā izmantošana. Tiesa gan pagaidām no būvniecībā iesaistīto vidus visbiežāk dzirdētais vārds ir tikai cerība. Mēs ļoti gribam cerēt. Mēs tā ļoti ceram, ka nākamreiz. Mēs ļoti sagaidīti no attiecīgām institūcijām. Mēs gaidām ekonomikas ministrijas atbildi. Es ceru, ka mēs esam gan labi tikuši galā līdz šim brīdim. Kā to ļauj secināt sabiedriskās politikas centra pravidus eksperta dati, izdarīto darbu sarakstā ir pati likuma pieņemšana ar precizētām būvniecības kontrolas prasībām, ar būvinspektoru katrā objektā, paplašinātām inspektoru tiesībām un obligāto būvlaukuma apmeklējumu grafiku. Aizliegums būvniecības gaitā mainīt ēkas lietošanas veidu, piemēram, no ražošanas uz dzīvojamo, vai trīs stāvu vietā būvēt četrus vai vairāk, nemainot būvatļauju, un pastiprināti sodi par pārkāpumiem. Taču joprojām nav īsti iedarbināts būvniecības valsts kontrolas birojs. Caur šo te valsts kontroli biroja darbinieku izpausmē būtu jāpārliecinās, ka mums ir droši iet šajā ēkā un ka tur ir maza iespējamība, ka varētu notikt tādas traģēdijas. Gaidāms, ka kontrolas birojas ar pilnu jaudu sāks darboties tikai pēc vairāk nekā pusgada. Ministrijā gan saka, galvenais nav ātrums, bet rezultāts. Lai netiek tikai skatīti papīri, bet lai būtu arī kompetence vērtēt to, cik kvalitatīvi jaunie objekti tiek uzbūvēti. Bet būvnieki atzīst ir daudz neskaidrību ar likumu ieviešanu, piemēram, kā nodot eksploatācijā tās būves, kas ir iesāktas vēl pirms jaunā regulējuma. Ir jūtama arī baidīšanās pieņemt lēmumus, jā, kas jo īpaši pēc Maksimas traģēdijas ir jūtama visu šo laiku, un tas, protams, ka bremzē procesu. Šobrīd būvlaukumos un ierēģņu birojos bez maz katrs jauno likumu cenšoties tulkot pa savam, un to vēl sarežģīja fakts, ka arvien nav pieņemti visi vajadzīgie ministru kabineta noteikumi. Vienkārši mēs visi esam vienā tādā ķēdē saslēgti, un katrs, un tā visa ķēde kopā, kā saka, būs tik stipra, cik būs katrs tas vajākais posms stiprs. Un tāpēc vienkārši šobrīd ir svarīgi, lai tīri tas, kas ir iesākts, lai viņš tiktu pabeigts. Darāmā sarakstā bez kontrolas biroja iedarbināšanas ir arī regulāras ēku eksploatācijas pārbaudes, nepamatoti lētu iepirkumu izskaušana sabiedriski nozīmīgām ēkām, būv speciālistu kvalifikācijas pārbaude, būvniecības informācijas sistēmas izveides pabeigšana, sabiedrības līdzdalības un civilās aizsardzības pastiprināšana un, protams, jāprognozē, kur varētu būt nākamās šaurās vietas. Piemēram, kā panākt lielāku drošību ar vien populārākajās stiklotajās būvēs, jo, kā atklājuši uzraugi, Latvijā normatīvi arvien vēl neprasa uzrādīt logu izturību pret vēja radītām slodzēm. Man pašai liekas visu laiku jautājums, vai tiešām Latvijā nevajag vēja slodzes noteikt vai gaisa caurlaidību. Es domāju, ka vajag. Lai apzinātu, kas vēl uzlabojams, ministrija sola līdz šī gada beigām izveidot arī īpašu būvniecības padomi, kur būtu gan jomas sabiedriskie uzraugi, gan paši būvnieki. Audita Krenberga, Ingus Graudiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.